Vai žurnālā ir publicētās tā sauktās oligarhu sarunas ir autentiskas? Tas ir pirmais, kas jānoskaidro. Tā uzskata ģenerālprokurors Ēriks Kalnmejers. Viņš norāda, ka atklātībā nonākusī saruna daļa ir daudz plašāka nekā tā, uz kuras pamata pirms 6 gadiem tapa krimināllieta par kukuļņemšanu, kukuļdošanu, noziedzīgi iegūt finanšu līdzekļu legalizēšanu, dienesta stāvokļa ļaunprātīgu izmantošanu un valsts amatpersonām likumā noteikto ierobežojumu pārkāpšanu. Šī krimināllieta tika izbeigta ar knabu un prokuratūras secinājumu, ka iegūtie pierādījumi ir nepietiekami. Taču ģenerālprokurors atzīst, ka saruna pārējā daļa, kas tagad publiskota, iepriekš nav bijusi prokuratūras rīcībā un esot skaidrs, kāpēc tā noticis. Vismaz kā man ir apliecinājis uzraugošais prokurors, nekad šādi jautājumi nav tikuši virzīti uz prokuratūru izskatīšanai. Tātad šī izmeklēšana ir apstājusies korupcijas novēršanas un apkarošanas birojā. Kāda iemesla dēļ, es nevaru to atbildēt, tas tiks skaidrots. Vai vispār krimināla lietā šādas informācijas bija? Ja nebija, un viņa ir objektīva, tad jautājums, kas un kāda iemesla dēļ šo informāciju ir slēpis un nav nodevis izmeklēšanai. Tātad pirmais solis ir tikt skaidrībā ar šo sarunu autentiskumu, tad korupcijas novēršanas un apkarošanas birojām pēc tam jau attiecīgi no tā, cik liela apmērā šīs sarunas ir autentiskas, ir jāvērtē, vai ir saskatāms noziedzīgi nodarījuma pazīmes. Ja jā, tad ir jālem jautājums par procesu uzsākšanu konkrētās epizodēs un jāizmeklē.